don't run away from my love. All the time you're wasting with all your hesitating, babe.
mācījušies un aktīvi iesaistījušies tieši tādās ekspresīvajās terapijās. Un veidojot profesiju arī no tādu juridisko ieteikumu puses, mums teica, ka vieglāk būtu un racionālāk veidot šo profesiju, ja veidot nevis četras kodas, bet tikai vienu. Un tātad viss, kas beidz universitāti un iegūst šo kvalifikāciju līdz ar maģistra grādu, ir mākslas terapeiti. Taču katrs no viņiem iegūst savu specializāciju, tātad tā ir mākslas terapeits ar specializāciju vizuālplastiskās mākslas terapijā, dienu kustību terapijā, drāmas terapijā vai mūzikas terapijā.